Nu, ko dāmas un kungi, zēni un meitenes, šodien jaunais video. Tā kā, jā, šodien plāns, kruču. Man vakar zvanīja no darba. Pateica, ka man būs 2 nedēļu atvaļinājums ar šito nedēļu. Tā kā, jā, šodien jāiebrauc līdz darbam. Jāparakst papīrs atvaļinājumu un tad pa mājām jāpadarās. Un, tā kā, jā. Video turpinājumā arī parādīšu, cik tālu man iztapa kroču. Un tā, jā, tad vispār nav sanācis laiks uzfilmēt, jo mēs tēti reāli te visu kaut ko darām un netīkās arī tā filmēt, bet kroču jums pastāstīšu un parādīšu un kā jūs redzat, re, kur šeit ir un tur vēl re, kur virs logi ir jāš, nu, pie šīs sienas praktiski ir divreiz našpaktelēts. Un labi, to es pēc tam pastāstīšu. Tā kā tiekamies vēlāk un jā, davai, čau visiem pagaidām. Parakstīju papīru un 7. jābūt apakaļ, 7. februārī, tā kā bišķi būs laika atpūsties un arī sava kārtībā, jo bišķi tā kā labi nejūtos man. Nezinu, kakls kaut ko dīvains, tā kā jā, tā tūlīt jums parādīšu un pastāstīšu pa īstam. Tiekamies otrpus kamerai. Tā nu, ka roči sāka šito nišu špaktelēt. Tā kā šī visu otrais našpaktelēt. Tās ņēmu šito sienu visu tur līdz tam logam. Arī šī siena ir fokusējies, bļen. Arī šī siena ir divreiz jau špaktelēt. Nu, reku, virs loga tur ir jāšpaktelē. Tur ir rupjas vajadzīgs. Šitā siena arī ir jau divreiz nošpaktelēta. Un šitā ten arī divreiz nošpaktelēta. Un reku, vēl ar griestiem. Bet griesties vēl neatklāšu kāds, es taisīšu. Man ir baigais štuks. To jūs visi redzēsiet, ka būs gatava istaba. Tā kā, jā, un grīdas arī. Kruči, likšu vinila grīdu. Tā kā, jā. Tādi griezi pagaidā, reku, man lampa. Nu, reku, viss te plaisas, tās neredzēs. Un, tā kā, jā. Pagaidām tā, jā. Istabs izkārtējums arī būs savādāks, tā kā.
Tāds neliels updateņš pa manu istabu, reku, jā. Kroķīs sienas ir divreiz nošpaktelēts, un virs loga tā ir tikai palicis, ko darīt, un tur vēl tās, tur, šitā vieta vēl jānošpaktelē rupjo. Tad jau, vēl smalkais jāuzlaiž divreiz, un tad jau sienas visi gatavs. Tad tikai atliks griezti. Un tā, jā. Tā ir tie, ka mēs jau vēlāk kaut kad. I'm in a corner with the fire.